Re, viss ēters ir te! Bet pie mums no 2025. gada septembra mācības visās skolās un pilnīgi visiem skolēniem norisināsies tikai valsts valodā. Tā šodien lēma valdība. Izglītības ministrija atzīst, ka līdzinējā pieeja mācību valodai mazākumtautību izglītības programmās nav pilnībā nodrošinājusi pietiekami kvalitatīvu latviešu valodas apguvi visos izglītības posmos. Un par to vairāk stāsta Vita Anstrate. Pārējie uz mācībām tikai valsts valodā Latvijā ilgstoši atlikta. Un vien 2018. Gadā valdība izšķīrās, ka laiks sākt pārējie uz mācībām tikai valsts valodā vidusskolas posmā. Tobrīd to sauca par tā brīža situācijai piemērotāko risinājumu, saglabājot bilingvālo izglītību pamatskolas posmā. Bet četrus gadus vēlāk šī brīža situācija, līdz ar karu Ukrainā, un debatēm gan par sašķelto sabiedrību, gan izglītības kvalitāti, Reforma nevien atkal aktualizēta, bet arī visai ātrā tempā valdībā atbalstīta. Un šoreiz pilnīgi visos izglītības posmos, sākot ar bērnu dārziem. Šis brīdis ir vairāk nekā piemērots, lai mēs faktiski noslēgtu šo te pakāpenisko pāreju, kas ir ļoti ilgstoši vilkusies un beidzot pateikt, ka Latvijā bērni visi ir vienādi, ka tie nav jāšķiro ne pēc izglītības programmām, ne pēc valodas un visiem bērniem, kas dzīvo Latvijā un mācās mūsu skolās, ir jābūt pilnīgi vienādām iespējām, ar to saprotot, ka arī programmām ir jābūt vienādām. Jaunā kārtība neparedz reformas ieviešanu tūlīt un tagad, bet atbilstīgi laika grafikam. No nākamā gada 1. septembra tikai latviešu valodā mācīsies visi skolēni arī 1., 4. un 7. klasēs, bet no 2024. gada septembra arī 2., 5. un 8. klašu skolēni, bet 2025. gadā pilnīgi visi. Tāpat no nākamā gada 1. septembra arī bērnu dārzos izglītība tiks īstenota tikai valsts valodā. Diemžēl tikai no 2025. Gada, saka kultūra pētnieks Denis Hanovs, kas pēta integrācijas politiku. Viņš pauž cerības, ka ar to arī šis temats vairs nebūs politiķu dienas kārtībā. Mēs esam ļoti, tā teikt, lēni izcenojuši to, kas varētu saliedēt Latvijas sabiedrību, jo daudzas citas Eiropas valsts skolas vai pašvaldību skolas viss notiek tikai valsts valoda, bet ir ļoti daudzi mehanismi, kā atbalstīt mazākumtautību, kultūru, valodu, vēstures, izpratni un tā tālāk. Ja, bet tā mūsu gadījumā parazitēja uz šīs reformas radikalisms, populisms un arī dažādas ksenofobijas. Un beidzot 2025. Gadā šis temats būs, tā teikt, pagātnē. Tā kā apsveicu ar ļoti novēloto reformu. Papildus iecerēts noteikti, ka visiem pedagogiem jāprot valsts valoda C, jeb augstākā līmeņa pirmajā pakāpē. Gala lēmums vēl jāpieņem Saimai. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.